Sveiki visiem! Šī ir vēl viena Autodok uzņēmuma video pamācību daļa par automašīnas detaļu maiņu. Nepalaidiet garām mūsu jaunos interesantos videoklipus. Tikai atcerieties nospiest pogu abonēt un zvana ikonu. Mēs publicēsim jaunus videoklipus katru nedēļu. Lai iegādātos detaļas, apmeklējiet mūsu vietni, spiežot uz aprakstā esošajām saitēm. Vairāk informācijas aprakstā zem video. Paldies par skatīšanos! Uzraksti komentāros, ja šis video tev šķita noderīgs. Sekojiet mums sociālo mediju lapās. Mēs esam Instagram, Facebook un Twitter. Visas saites ir aprakstā.